Labvakara TV skatītāja raidījumā 24/7. Ropaža novada Zaķmuižā ir noslēdzies Latvijas čempionāts nūjošanā. Dalībnieki sacentās trīs disciplīnās – 5, 10 un 21 km disciplīnās. Jāteic, ka ropažos viens no nūjošanas čempionāta posmiem notiek otro gadu pēc kārtas, jo tur izveidojusies laba sadarbība ar vietējiem sporta dzīves koordinatoriem un pašvaldību. Sestdienas rīts arī Ropaža novada Zaķmuižā iesākās ar biezu miglu un gaisa temperatūru nedaudz virs nulles atzīmes. Kā pirmie trasē devās sporta klases dalībnieki, kuriem bija jāmēro 21 km distance. Kā paši vietējie stāsta, šajā noslēdzošajā nūjošanas čempionāta posmā izmantotas meža trases, pa kurām visbiežāk ikdienā soļo vietējā nūjotāja grupa. Dažādas ir īsātāka. Tur 3 km, 800 metru laikam, tad ir skudru taka 5 km, šodien iet viņi, tad ir brūkleņu, bareviku, tur pēc dažādas. Ir arī garāka kāpu taka, tur mēs retāk ejam uz 10 km, uz citu pusi. Tieši no Antoņinas kundzes nākus iniciatīvu uz šīm takām uzaicināt Latvijas tautas sporta asociāciju, rīkot vienu no Latvijas nūjošanas čempionāta posmiem. Lai arī viņa teica, ka treniņos apmeklētāji varētu būt vairāk, visbiežāk sestdienu rītos uz nūjošanas pārgājienu piesakās vietējie iedzīvotāji, kur ikdienā laiku pavada birojā. Mēs ejam agri no rīta 8:30 un tad tiešām diena brīva un viss. Vai kā tas ir? Vai tas gadījumā nenogurdina darīt tos tālāk dienas darbus vai tieši tas uzlādē? Nē, uzlādē noteikti. Uzlādē. Atnāc mājās vēlreiz kafijas krūzīti un tad aiziet. Nākamie uz starta līnijas stājās 5 un 10 km nūjotāji. Kad nu visi sanākuši, notiek arī kopīgi iesildīšanās un nūjošanas tehnikas atkārtošana, jo visu sacensību laiku trasē notiekošo uzrauga sertificēti tiesneši. Kāda sajūta? Nu, ļoti foršas, svaigā gaisā esam un ar nūjām un sportojam un tūlīt dosimies uz starta, tā kā viss ir ļoti, ļoti labi. Kādu distanci šodien veiksiet? 10 km. Vai ikdienā arī trenēties tagad? Protams, ja nav slinkums, tad noteikti ejam uz treniņiem un ejam lielākus, mazākus gabalus, kā sanāk. Nu, iesim 10 un 5 km. Noskaņojums labs, laiks arī labs. Tā kā liekas, ka izdosies. 5 un 10 km, tas ir tāds iesācē līmenis vai tas jau ir kaut kas tāds nopietni? Nē, mēs katru sestdienu ejam šos maršrutus, tāpēc nekas jauns nav. Cik liela distance veiksiet šodien un kādas sajūtas? 10 km šodien. Un kādas sajūtas šodien? Sajūtas ļoti labas, kā jau rudenī sezona. Noslēdzās jau tā, viss labi. Steinbuk sezona noslēdzās, Big Bang sezona noslēdzās, tagad nūjošanas čempionāts. No kurienes pats esat? No Klapkalnciem, Tukuma, Novada. Vienā posmā nepiedalījos, piecos es piedalīju. Cik garu distanci šodien veiks? 10 km. Ikdienā arī nūjojat? Jā. Un kādas tad ir tās distances? 8, 10, tādas pašas, jā. Un kādi tad mērķi šodienai? Mērķi? Tad mēs beigās redzēsim tos sasniegtos vai nesasniegtos mērķus. Skatos, jums muguras rakstīts vējam pretī. Ko tas nozīmē? Vai tā ir kāda sporta organizācija? Durve. Komanda. Komanda, jā. Vējam pretī. Jūs esat atbraukuši no Durves? Jā, mēs piedalāmies visos etāpos. Tad kāda distance šodien veiksiet? 10 km. Jā. Kas ir 10 km nūjotājiem? Tas ir daudz, maz? Tas ir normāli. Tas ir tā, kā vajag, jā. Stipri iet 21, bet mēs 10. Bet nu pietiks runāt, jo laiks doties trasē. 5 un 10 km distancēs piedalās visvairāk dalībnieku, bet kā atgādina organizatori, sacensībās svarīga ir arī nūjošanas tehnika, kuru uzrauga trases tiesneši. Nūjošana ir līdzīga soļošanas sportam, jo, kad notiek sacensības, tiek vērtēta arī tehnika. Nūjošanā iekļauti 10 elementi, bet vērtē no 4. Līdz 10. Ceturtais solis ir nojas novietošana, piektais ir atgrūdiens, sestais ir elkoņa iztaisnošana, septitais ir atbrīvošana, astotais iznešana rokas, nojas uz priekšu. Faktiski viņš atkartojas, tagad sākas bumerangs 4-8, tas ir kā bumerangs, ja, atkartojas kustības. Devitais solis ir noliekšanas uz priekšu un desmitais ir rotēšana. Mēs sākam, ka nūjošana mums ir iedarbināta 90% no muskuļiem.
Kā vēsti informācija Latvijas Tautas sporta asociācijas interneta vietnē, nojošana ir visiem pieejams un efektīvs veids, kā nodarboties ar fiziskajām aktivitātēm. Un tas redzams arī sacensībās, jo četrās vecuma grupās startē kā jaunieši, tā arī seniori. Pasākums ļoti labs, vismaz sākuma trasa arī ļoti interesanta. Tikai smiltis dažu vietu bija, bet tas tikai apgrūtināja un no otras puses palīdzēja. Sajūtas lielisks, varētu vēl iet gabalī. Šodien labi gājās kaut kā. Un trasīt kādu? Trasa laba, glūda, nu mazliet smiltis, bet tā viskārtībā. Nu ko, trāpīju uz raganmedībā. Tik pēc zeltinās kartiņas. Tā jau savādāk normāli, viskārtībā. Kāds sajūtas tagad? Forši, man tikai tās taisnās trases nepatīk. Tur arī tā kā tāds vilciens pēc liedēm tikai pa tiem ceļiem. Tas nav interesanti. Bet tā viss labi, man patīk. Finišētājs sagaidīja gan līdzjutēji, gan ugunskurā vārīta zupa, bet pēc pieveikta noslēdzošā posma domas par nākamo sezonu un treniņiem arī rudens ziemas periodā. Dažādi pētījumi par interneta lietošanas pārdumiem liecina, ka mūsdienās globālo tīmekli izmanto bērni aizvien jaunākā vecumā. Tāpēc, lai skolēniem stāstītu par drošu interneta lietošanu, šodien visā Latvijā notiek kampaņa Supervaroņi internetā. Tās laikā bērni ar dažādu spēļu palīdzību apgūst 5 galvenās superspējas, lai ikdienā atbildīgi un droši izmantot internetu. Supervaroņi internetā vēlas uzrunāt jau bērndārza audzēkņus, kā arī sākumskolas skolēnus, vienkāršā veidā pastāstot par iespējamiem riskiem lietojot internetu, kā arī skaidrojot, kādas priekšrocības ikdienas dzīvē mums sniedz globālais tīmeklis. Mēs noteikti negribam biedēt, sakot, ka internets tas ir kaut kas briesmīgs, tāds bubulis, ar ko būtu tā kā jābaidās. Nē, tieši pretēji, domājam līdzi, kritiski analizējam, saprotam, ko stāsta reklāmas, kad varbūt ir kādi meli mazliet piepušķoti ar mērķi, lai mēs kaut ko pirktu, un tā tālāk mēs aicinām bērnus vienkārši domāt ikdienā, ne tikai tanī brīdī, kad skolotājs uzdod mājasdarbu internetā. Kampaņas ietvaros izvirzītas 5 galvenās tēmas, kuras bērni vecumā no 5 līdz 8 gadiem kopā ar pedagogiem aicināti apgūt, lai kļūtu par supervaroņiem internetā. Bērniem vajadzētu zināt, ko nedrīkst teikt svešiniekiem, kad saukt palīgā pieaugušos, kas internetā var būt mānīgs, kā uzvesties internetā un kā internets var mums palīdzēt. Mediju pratība ir jāsāk audzināt ar brīdi, kad bērns lieto mediju, un kā pētījumi rāda, mums jau divgadnieks ir tāds ikdienas mediju patērētājs. Protams, divgadniekam tu nevar vēl runāt par kritisku analīzi, ja? Bet tas, kad bērnam ir jāsaprot, ka ir jāsauc palīgā, piemēram, arī divgadnieks, ja kaut kas notiek, parādās melns ekrāns, ko tu sauks palīgā? Vecākus. Šī uzticēšanās starp vecāku bērnu, šis atbalsts, lai bērns saprot, ka tāpat kā uz ielas pirmos soļus atbalsta vecāks, tāpat pirmie soļi internetā vecāks ir tas, kurš iet kopā. Kampaņas ietvaros tās organizātori šodien viesojās dažādās Latvijas pilsētās, kur tiekas gan ar pedagogiem, gan bērniem. Cēsu pilsētas un apkārtnes sākumskolas klašu audzēkņi ar lielu aizrautību iesaistījās dažādās aktivitātēs un spēlēs. Noslēgumā bērni dalījās iespaidos un apgūtajās zināšanās. Internetā nedrīkst runāt ar svešiniekiem daudz, un ja viņi, piemēram, prasa vai var iedot mammas kontu vai dzīvokļa numuru vai adresi, jāatbildē nē. Un ja viņš kā vēl raksta, tad jāiet pie vecākiem. Nedrīkst tā kā skatīties tādas filmas, tā kā, nu, piemēram, kur nav jūsu vecumam piemērotas. Ko puiši atcerās, ko nedrīkst darīt? Ja uz ielas kādu svešinieku satiek, tad nedrīkst viņam stāstīt savu mājas kodu, mammas adresi vai paroles vai savu adresi, kur mamma strādā. Ko jūs darat, teiksim, telefonu uz datoru? Es skatos internetā arī visādas ziņas, dažreiz arī spēlīties paspēlēju un tā. Un arī sazvanos ar draugiem un ar vecākiem un raksto ziņās. WhatsApp ar visiem saviem draugiem. Es telefonā pastos, cikos man jāiet uz autobusu. Kā stāsta Cēsu pilsētas pastariņu pamatskolas skolotāji, arī pedagogiem mūsdienās ir jāspēj būt ļoti radošiem, lai bērnos rosinātu interesi par mācībām, jo nereti dažādas mobilās lietotnes aizrauj vairāk nekā mācību stundas. Ir nodarbības, ka mēs lietojam internetu, arī mobilo telefonu nodarbībās izmantojam, ka tas ir produktīvi. Un tiešām nes rezultātu, bet ar vecāku akceptu mūsu skolā mēs audzinu trešo klasīti.
Mēs ienākot klasē informējam vecākus, kas esam ieradušies skolā, novēlam labu dienu un noliekam telefonu atsevišķā kastītē. Vienkārši, lai to dienu atpūstos. Bet, ja mācība procesā ir nepieciešams, protams, mēs izmantojam. Viens no šīs kampaņas partneriem ir valsts policija. Tās pārstāvi uzsver, internets maldīgi tiek uzskatīts par daudz drošāku vidi nekā iela, kur cilvēks var piedzīvot reālu apdraudējumu. Tomēr jāatceras, ka internets ir daudz neprognozējamāks un nereti kādas sociālajos tīklos ļaunprātīgi ievietotas fotogrāfijas par kādu citu cilvēku var nodarīt daudz lielāku ļaunumu nākotnē. To visu redz gan vecāki, gan draugi. Ja, gan pilnīgi seši cilvēki, un tas atcēlās ažotāšu. Tas viss beidzās to, ko vēršās policijā. Un tad meitenes savā starpā, nu labi, kas tad tur sevišķi? Nu, draudzēsimies tālāk, aizmirsīsim. Jā, protams, aizmirst, bet, diemžēl, kas nokļūst internetu vidē, to vienkārši nevar paņemt un izdzēst. Tas tur arī paliek. Un, diemžēl, tas ir tas, kas nodar šo kaitējumu pēc tam vēlāk bērniem. Metodiskos materiālus, kā arī interaktīvu spēli, lai bērniem kampaņas ietros stāstītu par drošu interneta lietošanu, šoradien saņēmuši skolas un pirmskolas izglītības iestādes visā Latvijā. Jaunpiebalgas pusē bērnu un jaunieši iepazina un paši iesaistījās dažādās ar deju mākslu saistītās norises. Projektā Deju dienas Jaunpiebalgā notika ne tikai sava veida izglītojoši un izpratni veicinoši pasākumi, bet arī gatavošanās noslēguma koncertam, kur demonstrēt iegūtās prasmes jau skatītāju priekšā. Inga Zēbolde atminās dienas, kad kā skolniece piedalījās Jaunpiebalgas tautisko deju kolektīvā, bet tagad jau kā deju instruktori atgriežas Jaunpiebalgā, lai bērniem mācītu deju žanrus, kas ikdienā nav pastāvīgi pieejami interešu izglītībā, piemēram hip-hopu, laikmetīgo deju, džezu un baletu. Tas, kas te reģionos nav pieejams, ir laikmetīgā deja, sporta deja, nu, klasika un tāds hip-hops, kas nav. Un ko ļoti gribētos, jo nu viņi nezin, kas tas ir. Un tā bija tāds nevis utopiska vēlme, tāda bišķi banāla, tā kā, tāpēc, lai viņi vienkārši redzētu bišķi plašāks redzesloks tajā, ko viņi var, un kad ir tāda deja, un kad tas ir nevis tikai YouTube, bet viņi paši arī var pamēģināt. Dzīme ideja par projektu, par to, ka bērniem, jā, kad bērniem meistarklases, bērniem parāda par to, ka, kas ir, kādas dejas ir, kaut kādas beigu performances kopā tais un tā tālāk. Un par to, ka... Nu, jebkurš var būt dejotājs, un tu vari mēģināt jebkādu deju, un tev var viņa sanākt jebkurā brīdī, ja tu tikai labi gribi, bišķi pacenties, un tev kāds parāda priekšā, kas darāms. Projekts norisinās jau otro gadu, un šogad deju dienas ir kļuvušas lielākas. Deju dienas norisinājās divas dienas, un tajās piedalījās septiņi dažādu deju profesionāļi, kuri vadīja meistarklases jaunajiem censoņiem. Katrs bērns piesakās, kur viņš grib piedalīties, kādu žanru iemācīties. Nu, mēs šeit pasniedzam hip-hop kultūras deju stilus, un izvēlējāmies četrus pamatstilus, un tad dodam katrā kaut kādus kombiņus, kaut ko vēl trenējam un tā. Man liekas, hip-hops ir tas, kas nojauc visu šito stīvumu, un es ir tā pedagoģiski pateiktu, hip-hops ir tas, kas dod brīvību, jo tur nav standartu, tur nav liels resns, garšīs vai kaut kāds. Tur bērns var arī būt viņš pats. Man liekas, tas ļoti svarīgi attīstībai. Meistarklasēs piedalās visa vecuma skolēni. Dažiem bērniem ir iepriekšēja pieredze dejošanā, bet lielākajai bērnu daļai tā ir pirmā pieredze. Un tāpēc deju pasniedzēja vērš uzmanību uz viņu pašizpausmi un mākslinieciskā gara attīstību. Kā mēs runājam arī ar pasniedzējiem, kad šis ir otrais gads, kad notiek projekts, un pagājuši gadu arī viņi kaut kādā brīdī vienkārši atverās vai saprot vai ķer to sajūsmu, kaifu par to, ko viņi ir tikko izdarījuši. Un viņi saprot, ka jā, sanāca un sanāca ritīgi labi. Un viņos parādās pilnīgi kas cits, redz, kur pēkšņi parādās improvizātori. Improvizācija vispār ir kaut kas tāds pilnīgi no citas pasaules. Un pēkšņi viņš jau ir solists, viņš ir pats ir izpildītājs un atbildīgs par to, ko viņš dara. Un jā, un viņi parādās citā gaismā, tur puiši, kas nekustās vispār, vai ir biatlonis, basketbols, pēkšņi nostājās klasikas zālē un dejo. Savukārt Paula Āboliņa mācās Alfreda Kalniņa Cēsu mūzikas vidusskolā par deju pedagogu. Viņai šī ir īpaši iespēja mācīties gan dejas, gan pedagoģijas prasmes no jau pieredzējušiem deju skolotājiem.
Ne tikai ieteikt citās vidusskolās, es to pati domāju ieviest skolā, kurā es strādāju par deju skolotāju. Es domāju, ka tas ar laiku ir jāievieš daudzās dažādās vietās, jo ir interesanti. Tiem bērniem nav iespējas redzēt tik daudz dažādas deju stils ikdienā. Es pat nāku no lauku skolas, neesmu pusi no tā visu redzējusi, līdz es aizgāju uz vidusskolas nebija redzējusi. Tagad man ir ļoti žēl, ka es to nebiju redzējis pirms tam, ka varbūt man dejas karjera būtu izveidojusies varbūt uz citu nozari. Un tāpēc man gribas, lai visi bērniņi redz visādi dažādi veidi dejas. Deju dienu izskaņā notiek kopējā uzstāšanās, kur bērni atrāda iepriekšējo divu dienu iemācītos deju žanrus praksē. Projekts tika veidots ar Valsts kultūra kapitāla fonda un Jaunpiebalgas novada domas atbalstu. Un vēl kāds stāsts no Madonas puses. Kvalitatīvs mācību darbs sasniegumu mācību olimpiādēs tepat Latvijā un arī plašajā pasaulē. Te jūt visos mācību priekšmetos. Tā raksturojuma Madonas valsts ģimnāzija, kas nu pat atskatījusies uz aizvadītajiem 15 darba gadiem. Bet vienlaikus ar panākumiem rodas arī jaunas vajadzības, piemēram, nepieciešams plašākas telpas, un tāpat aktuāli arī piesaistīt jaunus pedagogus. Bet Madonā teica, ka tas netraucē kvalitatīvu izglītības programmu realizēt jau tagad. Madonas valsts ģimnāzijas pastāvēšanas gados iestādi absolvējuši 1130 jauniešu. Šobrīd te mācās 265 skolēni, strādā 38 pedagogi un 12 citi darbinieki. Tiekoties skolas salidojumā, kas veltīts 15. Skolas dibināšanas gadadienai, jaušams emocionāls pacēlums un pozitīvu atmiņu prieks. Man šodien, piemēram, neliels satraukums ir beidzot satikt atkal sen neredzētās klases biedrus. Cerams, ka lielākā daļa būs ieradusies. Es negrasījos laist garām šito iespēju un, protams, liels prieks arī skolotājs satikt, jo vecos audzinātājs, kas izručījuši visās stundās, izvilkuši četriniekus uz augšu, tā kā augstskola arī tiku pateicoties viņiem lielākais prieks tomēr satikt tos, kas tiešām ielika to pamatiņu nākotnē. Bet kādas ir tās atmiņas par Madonas valsts ģimnāziju? No, riktīgi labās, super saulainas. Dažreiz atceros, vienkārši smējos pats pie sejas cilvēku prasa, kas tev ir? Es saku, nu, mums tur bija pāris fignes, ko mēs darījām skolā. Nu, nevar baigi stāstīt, bet bija rēcīgi. Es nezinu, mēs bijām tik maz puiši, mums bija tik kvalitatīva klase, man tā liekas. Ļoti patika vidusskolas laiks. Man pietrūkst skolotāju, pietrūkst manu klases biedru. Pietrūkst tās ikdienas. Augstskolā ir nedaudz savādāk. Nu, tur viss tā, visi pieaugušāki un tā, te mēs tomēr vēl tagad esmu palikuši atmiņā skolotājiem. Un tas jau ir pats galvenais. Nu, sajūtas ir ļoti liels, grandiozis, tā kā atcerēties skolu. Super. Ir labāk nekā atrasties darbā, strādāt, piemēram. Ir atcerēties atmiņas, jokus, mācības stundas, vienkārši super. Ļoti labi skolotāji. Ļoti labi izgāja mācībās un vienkārši tās bija mācības ar mazu izklīdi. Tas bija tikai pirms diviem gadiem, bet skolotāji ļoti pretīm nākoši. Prata pajokot, prata atbalstīt, prata arī norāt, ja vajadzēja. Katrs kaut ko savādāku iedeva, ne tikai varbūt mācību ziņā, arī no kādām dzīves gudrībām. Tas ir prieka mirklis, ka viņi atnāk un viņi ir smaidīgi un atcerās, to, kā šeit ir bijis. Un tūlīt mēs skatīsimies filmas uzņemtās par seniem laikiem, 7. Klasu un 8. Un 9. Es esmu priecīga, ka jūs ienākat. Paldies jums! Skolotāja Anita Madonas valsts ģimnāzija par savējo sauc jau 14. Gadu. Viņa ir viena no 70 pedagogiem, kas šajos gados šeit ir strādājuši. Starp viņiem arī skolotāja Māra Dumbre, kuru audzēkņi atceras kā īpaši spilgtu un savu mākslas un dizaina jomu pārzinošu pedagogu. Man nesanāk bieži atbraukt uz Madonu, vai ne, jo esmu no Kurzemes, kad atvēra ģimnāziju, proģimnāziju. Biju pirmā skolotāja mazajiem, nu jāsaka, man tajā brīdī likās mazajiem, bet nu viņi bija 7. Un nostrādāju šos 3 gadus. Nu, tad sagriezās dzīve pavisam savādāk, bet ļoti, ļoti pozitīvi un skaisti. Un tā kā sanāca aizbraukt projām, bet atgriezties gribās vienmēr šeit. Ģimnāzija 15 un tu daļo sekos droši vien nākamie 15. Tāds vēlējums? Kāds vēlējums? Vienmēr būt tik jauniem kā šodien. Mēs jau nenovecojam aug bērni, un caur viņiem mēs esam tieši tādi paši.
Kā uzsver direktore Vanda Maderniece, ģimnāzijas kolektīvs ir pieredzējuši pedagogu kopums, kuri godprātīgi veic savu darbu, izmantojot visu uzkrāto pieredzi. Taču šobrīd, atskatoties uz aizvadīto laiku, tiek vērsts skatiens arī nākotnē, aicinot kolektīvā ienākt jaunus pedagogus ar jaunu deksmi un jaunu skatījumu uz lietām. Pedagogi godprātīgi strādā, ir ļoti pieredzējuši pedagogi. Mēs veicam arī metodisko darbību, dalāmies pieredzē ar citu skolu skolotājiem. Mums ir cieši sadarbība ar pārējām 27 valsts gimnāzijām, gan metodiskajā darbā, gan arī skolēniem dažādas iespējas rodas sadarbībā. Bet mēs gaidām jaunus skolotājus, jo pedagogu kolektīvs noveco. Priecājamies par katru jauno jaunpienācēju, kas ar entuziasmu uzsāk darbu. Kā liecina skolas darbs, ģimnāzija ir atvērta inovatīvām idejām, allažtiek realizēti dažādi projekti un atbalstīti dažādi pasākumi, kas veicina personības attīstību, taču, kā uzsver direktore, ģimnāzijas galvenais uzdevums vienmēr būs skolēnu zināšanu kvalitātes nodrošināšana. Mūsu problēma ir mūsu telpas, par kurām arvien cīnāmies un gaidam. Iecere ir un projekts un finansējums, tikai termiņi, laika jautājums. Mēs sagaidīsim plašākas telpas. Tikmēr kā jau salidojumā līdz ar atmiņām skolas gaiteņos un klasēs arī svinīgs brīdis Madonas kultūras namā, kur šoreiz līdzās citiem absolventu sniegumiem bijušo un esošo Madonas valsts ģimnāzijas kora dalībnieku sadziedāšanās. Tā priekšā diriģente Ieva Voiniča, kura 9 savus darba gadus ģimnāzijā raksturo kā emocijām bagātāko laiku. Pārsteigumiem bagāts. Vienmēr strādā pēdējā brīža, pēdējais brīdis. Un tas ir nemainīgi. Man vienmēr prasa, kas jauns. Es saku, nekā jauna. Ir visu laiku vienādi, bet nebeidzami pārsteigumi. Es ceru, ka arī šodien būs pareizās emocijas un bērni ir fantastiski. Un emocijas bija. Atkal satikšanās prieks, gandarījums par paveikto un lepnums. Ar kādu arī turpmāk Madonas valsts ģimnāzijas olās nest savas skolas vārdu pasaulē. Ar šo stāstu no jums ir jāatvados un novēl patīkamu vakaru kopā ar kanālu RTV. Visu labu!